kura noteikti asociējās ar Latvijā ražotu papīru, ir līgatne. Un šeit mēs dosimies nākamajā slēpņošanas ekspedīcijā. Šeit noteikti ir ko redzēt. Smilšakmens, alas, burvīga daba. Kas būs mūsu slēpņošanas ekspedīcijas dalībniece? Tā būs līgatnes bibliotēkas vadītāja, šobrīd pilna laika mamma Agnese. Agnese Bināne, līgatniete jau 4. Paudzē. Pēc izglītības kultūras menedžeris un skolotāja, pirms dēliņa piedzimšanas gadu strādājusi līgatnes pilsētas bibliotēkā, kā arī vairākus gadus šo lēles uzņēmumam Latviju lietas. Šobrīd pilnas slodzes mamma diviem brīnišķīgiem bērniem brīvo laiku pavada ar ģimeni slēpņojot un fotografējot, un ja bērni ļauj, tad labprāt arī lasa grāmatas. Mēs šodien slēpņosim kopā ar Agnesi Bināni, kas ir līgatnes bibliotēkas vadītāja, bet šodien viņa ir pilnas slodzes mamma, un viņai pievienosies slēpņošanā arī mazais dēliņš, vai ne? Vai tu zini, kas ir slēpņošana, vai ir sanācis nodarboties ar to? Jā, zinu, esmu mazliet slēpņojusi, bet pamatā slēpņo mans vīrs. Principā viņš ir tas, kas meklē koordinātes un izvēlās, uz kurien mēs dosimies meklēt slēpnīšus. Mēs vairāk piedalos tieši tajā sameklēšanā. Bet šodien tad mēs varēsim pārbaudīt, kā tas ir slēpņot ar tik mazaņu bērniņu uz rokām. Mēģināsim. Mēģināsim, kā tas mums sanāks. Es tev nododu arī mūsu raidījumu galvenos atribūtus. Tas ir zīmodziņš, ar kuru mēs varēsim piereģistrēties katrā slēpnītī. Un tas ir arī neliels suvenīrs, kuru tu varēsi paslēpt kādā no slēpnīšiem, lai citi slēpņotāji pēc tam to varētu paņemt, varbūt ievietot pēc termī arī kādā citā slēpnī, lai tas ceļo tālāk. Un vēl mūsu slēpņošanas ceļojumā pievienosies mums arī mūsu gids Edgars, kurš pastāstīs kaut ko vairāk un plašāk par katru vietu, lai mūsu slēpņošanas ceļojums būtu interesantāks. Vai ne, Edgar? Sveiks! Un tad nu, mēs dosimies uz mūsu pirmo slēpni. Tas ir šeit pat, pavisam netālu, skaistajā līgatnē. Cik tu ilgi strādā jau līgatnē par bibliotēkas vadītāju? Vienu gadu. Jā, es atgriezos līgatnē, tad arī izvēlējos strādāt bibliotekā. Kas tev saistīja tieši šajā darbā? Tas bija kaut kas tāds, ko es nebiju darījusi. Bibliotekāra darbs parasti liekas tāds garlaicīgs un vienmužs, bet īstenībā daudz interesantāks nekā varētu domāt. Tagad mēs ejam uz Antabrikas klintīm, ja? Jā. Tur arī tātad ir slēpnis. Esi kādreiz jau šeit varbūt viņu meklējusi? Esmu, un tas vispār ir mana vīra uzstādītais slēpnis. O, tad būs interesanti viņu vēlreiz atrast un apskatīties, kādā stāvoklī viņš šobrīd ir un cik daudz viņu ir atraduši. Mēs tad esam atnākuši līdz Antabrikas klintīm šauko ūdens. Tad šeit netāli ir paslēpts jūsu slēpnīca. Tev droši vien, ka plašai ir kāda nojausma, kur viņš ir. Man ir nojausma. Man ir rakstīts, ka laipas augstākais punkts apmēram 10 metri no takas uz augšu. Lazdu pudurā jūs esat viņu paslēpts, jā? Jā, jā. Tad mums ir jākāp augšā pa trepēm? Jā. Kāpsim, Edgar? Jā. Nu, tad kāpjam augšā. Jā. Lūdzu. Tā man saka, ka mēs tūjamies. Vēl tālāk. Rāda, ka 9 metri. Nu, es iešu pa to tacīju. Nu, tad mēģinam. Veriņš ir. Vai tas ir tavs pirmais slēpnis? Viņa pirmais slēpnis. Kā izskatās? Tas labi, tāds ir noslēpts šādā plasmas trauciņā. Iespiedīsim zīmodziņu. Esam reģistrējušies un varam likt atpakaļ. Lai slēpņotāji turpina meklēt šo vietu un reģistrējās. Mums izdevās Antabrikas klinšu slēpni tikko kā atrast, un kamēr Agnese viņu reģistrē mūsu kontā, tad ar ko šī vieta ir īpaša līgatnē? Īpaši to, ka mēs patreiz stāvam uz veco bānīšu sliežu ceļa. O, tā izrādās. Izrādās, jā. Mazais bānīs kursē īsa vagoniņa bija, lai var izgriezties pāri te uz Antabriku. Klints ir tāds ar diezgan seniem uzrakstiem. Vecsenākais ir pa vidu 1770 kurš gads. Ja tā paskatās, tā interesanti var pasakot līdz arī
Un, ja ieskatās ieziju, redz tādu kvadrātveidu caurumu, kādreiz tur ir bijuši šlaipas, ka var iziet caur alu otrā pusē, pasteigāties, un tur arī 86. Gadā filmē filmu Sprīdītis skadrs. Šobrīd šeit šals ūdens, jā, un kas šeit ir? Tas ir zivceļš, jo attālums no šeit līdz Gaujai apmēram nepilni 2 km ir. Rudenī, kad laša un taimiņi nāk nārstot, tad viņi netiek tālāk pa upi nārstot. Un tādēļ arī šeit Līgatnes viena no biedrībām, Līgatnes krasti, izveidoja zivceļu, un kurš arī darbojās, jo var redzēt augšpus slūžām, kad zivs nārsto rudenī. Bet kāpēc tā slūža šeit ir tapušas? Slūža, tādēļ, kad dzimnavs bija tālāk nedaudz, metrs 400 uz priekšu. Jau gadus jāsāk rēķināt, vairāk kā 250 gadus atpakaļ bija miltu dzirnavs, kurš pēc tam pārbūvēja par papīru dzirnavām. Un tādēļ arī Līgatne tāda, kā patreiz ir, izveidojusies, pateicoties papīražošanai. Redz, cik interesanti. Tikai žēl, ka patreiz vairs fabrikā neražo, bet ir iespēja ar rokām pasakumājā, jeb amatmājā taisīt papīru arī joprojām. Tā kā, bet papīrs tā tomēr ir tā Līgatnes galvenā lieta, protams, ar ko visiem protams. Asociējās šī vieta. Kaut gan turistiem jau kā kurai paudzē, teiksim, tādai vidējai vecākai paudzē papīra fabrika, jaunākai paudzē dabas takas, kam slepenie bunkuri, bet lielākā daļā tomēr tā papīra fabrika, papīra ražošana. Tas ir tā vērts. Jā. Mēs tagad dosimies tālāk skatīties vēl kādu skaistu un interesantu objektu šeit, pat pavisam netālu. Kādu no alām. Pat aciņām un lempiņām mēs esam atnākuši līdz laikam pagrabalai kārtīgai, vai ne? Jā. Ko tur rāda, kur mums ir jāiet? Man rāda, ka ir jāiet iekšā, līdz pašam galam. Un tad ir vēl vienkārši fotogrāfija, kā šeit izskatās. Mhm. Kādam jau tik labājās jau grājumi, jau paskatieties, izskatās. Galvenais nepaņem tos. Re! Cik gudri! Hei, hei, izskatās diezgan forši. Mēs esam spūcīgā pagrabā, te nav nevienas uz pārņa. Tur ir brīnās, cik divi izlidojuši. Odi, kad mazais slēpņotājs ir pamodies. Lai visi zina, ka RTV komanda šeit ir bijusi. Šis slēpnis arī ir mūsu kontā. Edgar, kā ir radušās Līgatnē vispār šīs te alas un šie te pagrabi, jo tas tiešām, man liekas, ir tikai Līgatnē raksturīgs, tikai. Vai ne? Jo šīs nav kvarts smiltis, tā kā Riežupes salās, kur ir tieši alas rakts pie Kuldīgas stikli iegūšanai. Konkrēti šī ala, un vēl tālāk vēl divas ir, bet tur estes priekšā, kur netiek tā vieta, visi no malas, tikai vietējie. Konkrēti tad, kad Rīgas kalnā būvēja trīs mājas, 19. gadsimta beigās, 890. Gados, tad, tālaik fabrikas inženiera Ēžena Irmē vadībā tieši arī šīs alas tika rakts. Teiksim, šeit arī taciņu bija viss izveidot, lai cilvēki tiktu uz pagrabiem. It kā pagrabi saka, kad atbrauc turists, saka, kāpēc pagrabi tik tālu ir. Tanī laikā cilvēki dzīvoja nesteidzīgi. Mēs kaut kur skrienam, un rezultāts ir tāds pats. Tad dzīves tā lēnām, ritēji, un pagrabi ir ļoti labi. Saknes glabājās ļoti labi. Ābols ar kartpeļiem tā nav labi glabāt vienā pagrabā, jo pievelk, āboliem pievelkās kartpeļi. Cik Smāri. Ir šīs pagrabalas līdzinē? 15 pagrabalas jau pagrab ganģi un atsevišķi 333 pagrabi. Viņus vēl joprojām izmanto cilvēki? Liela daļa izmanto, jā. Jo kāpēc neizmanto to, kas ir? Kā ir vispār ar šīm te alām un iežiem, tas ir arī Līgatnē raksturīgs, un jo šeit tomēr tā Gauja pavisam netālu, jā. Ir šī te Gaujas senlēja. Kā ir ar šiem te iežiem un alām? Ieži Līgatnē ir vairāk tomēr atsekti nekā Siguldā, kaut un Siguldā saka Latvijas Šveica, bet te tieši, teiksim, varētu būt tā koncentrētāk, jo ir vietas, kur lāps durot zemē, jau lāps dziļumā jau ir iezis, citur ir metra dziļumā, tā kā grūti pateikt. Cik dziļi apmēram šeit, kurā vietā ir ieži, jo ieži visapkārt ir. Ir gan Līgatnes upītes krastos, ir Skaļupītes, pie Skaļupītes arī ir, un šur tur arī mežā kaut kur var atrast, ar Gaujas krastos ir ieži.
Kas ir tie populārākie un zināmie ieži pašā līgatnē, kur nu, var aiziet apskatīt? Populārākais jau ir centrāla Lustūzes. Nu, tad Anfabrikas klints, nu, tālāk jau tas ir Gargauju pie rehabilitācijas centra Spriņģies, kas ir viens no lielākiem, kurš ir tāds garš, 600 metri garumā. Tāds interesants un Ķūķu klints netāli ir, tāpat tās ir pie Amatu Zvārcies. Nu, tad jau uz dabas takām brauc, tur Jumpravies, Katrīnas ies, Gūtu klints, tālāk Lēmaņies. Izklausās ļoti daudz, ko skatīties. Jā, un to visu laikam ir veidojis Gauja savā nu, laikā. Gauja, ledā, senās jūras. Un arī var redzēt dažādi, kad, kā tā smilts ir šeit idzeltenīgs tonis. Teiksim, Lustūzes un Kiberkalnals, tur ir balciezes. Ir kur sarkana brūns tāds slāņājums, viss tāds. Tā kā interesanti ir arī staigāt un vērot. Kā kurā vietā mainās un nemaz tik lielos attālumos. Tas noteikti patās varētu teikt. Bet, nu, tagad mēs dosimies apskatīt, kā tad ir izskatās pie pašas Gaujas, jo tur ir vēl kaut kas ļoti īpašs, tā ir līgatnes pārceltuve, kas Jā. Arī ir laikam vienīgā Baltijā. Tā. Tāda tipa, kur izmanto traumas spēku. Mēs esam atbraukuši uz līgatnes pārceltuvi. Un zini, man rāda, ka es esmu gandrīz vai virsū šim tas slēpnim. Jā, man arī. Un tā arī gandrīz ir. Un tas mājiens man ir, kad šis slēpnis ir ciets kā akmens. Jā, šoreiz es arī atradu, norādīju un man saka to pašu. Tad ejam un paņemam. Ejam un paņemam. Cik interesants. Vērts tā kā pašu slēpnīti parādīt, jo nezinātājs iespējams arī noturējis par akmeni. Tas tiešām ir tā. Interesanti piedomāts un noslēptas slēpnis. Te varbūt arī mēs varam atstāt to. Suvenīriņu. Nu, tā ir tā izvēle, kurā slēpnītī tu to vēlies atstāt. Mhm. Ja tu vēlies šeit, tad lai viņš ceļ ļoti tālāk no šejienes. Izskatās, ka te jau reiz būs jāatjauno. Jā, viena pusīte ir pilna. Daudz aktīvi šeit ir apmeklējuši ar slēpni. Laikam diezgan pieprasīts. Arī suvenīriņš paliks šeit pie līgatnes pārceltuves. Tik viens, kuram interesē un vēlas, lai tas ceļo tālāk, tad var nākt uz šo vietu, sameklēt to un vest tālāk uz kādu citu vietu. Mums ir iespēja arī pašiem izmēģināt, kā notiek darbošanās uz šī līgatnes pārceltuve, bet kā viņi vispār ir tapusi šeit? Kāpēc šeit nav tilts? Nu, tāda vēsture ir tāda, kad tilts bija metrs 200 augšpus pastraumi. Pirmo tiltu uzcēla 19. Gadsimta beigās. Nu, tad jau 20. Gadsimts jau bija ar tādām diezgan lielām pārmaiņām. Un, nu, tad, kad bija nu, pirmais pasaules karš, tad 19. Gadā sarkanī atkāpās, tad tiltu nodedzināja. Nu, tad 20. Gadu sākumā atjaunoja tiltu. Un interesanti tas, ka koka tilts bija. Un ir vecās fotogrāfijas saglabājušās, kur ir zīme uzraksts braukt soļos. Tātad zirgu nevis rikšos, bet lēnām pār tiltu. Nu, un tad, protams, nāca 41. Gads. Tad atkal sarkanā armija atkāpjoties tiltu papostīja. Un nedaudz lejpus tā vecā tilta vācieši uzbūvēja pagaidu tiltu tādu. Nu, bet tas, kas pagaida, tas jau diezgan pastāvīgi ir. Un tas tilts darbojās nu, visu karu laiku. Atkāpjoties ar netika sapostīts, bet nu, nedaudz viņu uzlaboja, tā kā satiksme notika. Bet Pārgaujā ir liela meža masīvi, nu, un tad 40. Gadu beigās tur dzīvoja meža brāļi. Nu, viņiem tā kā nepatika, ka pie viņiem nelūk ciemiņi šad tad ieradās. Nu, un tad viņi vairākas reizes dedzināja, spridzināja, un ap 50. gadu tad arī to tiltu tā nu, palika nelietojams. Nu, un, tanī laikā jau papīra fabrika visu laiku darbojās un daļa strādnieku dzīvoja Pārgaujā. Nu, un tad fabrika izdomāja, ka vajadzētu vienkāršākais variants ir uztaisīt pārcelto prāmi. Uz kādu principu tad darbojās? Darbojās uz traumas spēku. Jā, pareizi jāiegriež prāmis pa straumē un
straumīti pārceļ pāri. Galvenais, lai gaujā ir līmenis, lai ūdens ir. Tā arī pārcēlēs teica. Nu, mēs esam nonākuši otrā krastā. Tas nozīmē, ka mums ir jādodas tālāk un jā. Mēs te brauksim uz Kaļupi. Tā ir arī tāda interesanta vieta. Nu, Kaļupis, jā. Tur ir slepenie bunkuri, jā. Tur ir sanatorija. Jā. Arī Kaļupis krogs saglabājies vēl ir. Apskatīsimies, tad, kas tur ir un kāds ir tur slēpnis. Tu reģistrēji šo slēpni? Jā. Nu, tad laižam tālāk. Mēs esam atbraukuši uz Kaļupēm. Šī ir viena no līgatnes sastāvdaļām, vai kā mēs šo vietu varētu nosaukt? Viens no līgatnes ciematiņiem, laikam tāds kā, vai ne? Apdzīvotām vietām, jā. Un arī šeit ir slēpnis, kas mums ir jāatrod. Jā. Pavisam netāli kā paslēpts. Man rāda 14 metri, bet man kāds ir tas 16. Atslēgas vārds, norāde? Norāde saka, ka integrēts vidē. Man rāda, ka tas ir pavisam maziņš slēpnis. Un diezgan grūti atrodams. Kā ir slēpņojot, teiksim, ir grūtāk atrast tādas lielākas slēpnes vai tādas pavisam mazas? Kāda ir tā tava pieredze? Nu, mana pieredze arī ir tā, ka tieši tos integrētos vidē ir ļoti grūti atrast. Jo tāpat kā, teiksim, pie pārceltos tur bija akmenī vai, nu, kaut kas tāds, ko tiešām no apkārtējās vidas grūti ir atšķirt. Un ieraudzīt, ka tas būtu kaut kas neparasts. Bet pēc kā tu pēc kā jūs paļaujaties meklējot slēpnes? Nu, jāskatās droši vien, kur ir iemītas vairāk taciņas, kur kaut kas nu, nav gluži ar sūnu aizaudzis, bet kur varētu būt nesen kāds skrubinājies. Kaut kas papluinīts, pakustināts, vai jā, ne? Jā. Vai ir nācies arī tā, ka, tiksim, neatrod to slēpni, bet tirda tā vēlme viņu atrast un sanāk varbūt atgriezties vēl un vēl un meklēt? Jo īpaši, ja teiksim, viņš ir nesen atrasts un kāds ir ierakstījis, ka slēpnis tiešām ir, tad arī ir pamats viņu meklēt, kamēr atrod. Bet reizēm ir tā jau, ka pēdējie ieraksts liecina par to, ka slēpnis varētu vairs nebūt. Tad droši vien, kad īsti nav vērts meklēt. Wow! Nu jā, tur patiešām nevarētu iedomāties. Super mini slēpnītis. Pavisam, pavisam neliels arī šajā piezīme, pavisam neliela piezīme grāmatiņa. Jā. Un vietiņas mums vēl ir. Tā, šitiem pat ir vēl vietiņa. Patiesībā nemaz. Vai nu kaut kad nomainīts, vai nemaz tik daudzi nav atraduši šo slēpni? Nu, tas ir diezgan grūts un sarežģīts slēpnis, tā kā es domāju, nemaz tik daudzi viņi nav atraduši. Kamēr Agnes atkal reģistrē mūsu kārtējo atradumu, mēs esam atnākuši pat līdz pašai. Tā ir sanatorijas ērta, jā? Jā, tā ir sanatorija, Līgatnes rehabilitācijas centrs. Ārstniecības iestāde. Bet šeit iekšā apakšā ir vēl kāda slepenā vieta? Apakšā, jā, tā ir tā slepenākā vieta. Tas jau tas tāds smukums te augšpusē ir. Tas, ko kādreiz cilvēka gadus, nu, jāsāk rēķināt, vairāk kā 30 atpakaļ zināja, bet nezināja, kas ir apakšā zem zemes. Pats bunkurs domāts 250 valsts viriem kodola karā situācijā vai cīmijas uzbrukuma gadījumā. Un, lai slēptu bunkuru, virsū sauc 5-stāvguļam korpus, sanatorija, cēla 10 gadus un visu celtniecību pabeidza 82. Gadā. Cik ilgi viņš bija slēpens? Viņš bija slēpens līdz 2003. Gadam. Latvija gatavojas iestāties NATO. Un tad NATO atbrauc, viņi skatās bumbas tiešais tēmiems, ņem 15 metru zemsēmes, mēs esam 9 metru zemsēmes. Tāpēc daļu bunkuru noliem atvērt apskatēt. No Līgatnes slepenajiem bunkuriem mēs esam izceļojuši atkal saules gaismā un atbraukuši brīvā dabā uz Zanderu alām. Izskatās, ka mums ir laikam priekšā vēl diezgan tāls ceļš. Viens slēpņotājs ir iegrimis saldā miegā, vai ne? Vismazākais. Ko rāda mūsu aplikācija mobilā, kur mums ir jāiet? Tātad, kas mums ir jāmeklē? Mums pirmkārt ir jāiet 659 metrus, tā man rāda. Pāri pļavām, cauri mežiem, tā vismaz izskatās. Un jāatrod alas. Pašas alas, jā. Bet alā iekšā līst nevajag.
esot slēpnīca, kas svar aptuveni 3 kg. Nu, mēģināsim. Mēģināsim meklēt un priekšā ceļš. Ejam! Ejam! Šis gan ir ļoti oriģināls slēpnis, vai ne, Agnes, kā tev liekas? Jā, šis ir ļoti brīnišķīgs. Jo te izskatās, ka tas autors ir ļoti, ļoti piedomājis pie slēpņa noformējuma. Jā, ļoti papulējies noformēt. Jo, lai integrētu to šajā vidē, es domāju, šeit ir pavadīts ne mazums stundas, lai izgrebtu to pašu vietiņu. Un tas ir no šeit pat laikam no šīta dolomīta akmens droši vien iegūts. Nu, mēs varam reģistrēties. Jā, te ir ļoti pilna grāmatiņa. Visi brīvi vietiņi. Laikam daudz ir meklēts. Mhm. VTV komanda ir to atradusi, bet nu, tiešām šādus slēpņus, es domāju, slēpņotājiem ir prieks meklēt un atrast, kas ir tik skaisti noformēti. Kamēr Agnes reģistrē, Ode nekož. Viss kārtībā, ja? Kā tad īsti šādas alas šeit ir veidojušās, jo tas veidojums laikam nav īsti dabas radīts? Nu, līgatne alas ir mākslīgas. Jā, smilšakmenī taisīja pagrabus, tad šeit ir būmateriāli iegūti, jo ja mēs bijām pie Anfabriks klintīm. Anfabrika redzējām, kad ēka celt no dolomīta, tātad tuvākā vieta, kur iegūti, ir šeit. Un gājām pāri pļavai, tad tur bija dīķis, tur kādreiz bijis ar kaļķceplis. Ar dedzinājuši dolomītu un iegūšu kaļķu mūrēšanai. Tātad visu uz vietas ir bijuši, apgādājuši sev ar visu nepieciešamo. Šī ir vienīgā? Nē, nē, te visa graus kanti var iet redzēt, kad ir zemi iebrukus, tātad tur ir akcārā. Dolomīts arī ir otrā pusē, bet tur nedaudz mazāk. Un tā, ja pavēro iegulis, tad tuvāk ir ieriķi, kur ir dolomīta atsegums, cēsis un tālāk augšlīgatne, sigulda, allaži. Tātad varētu būt, ka tāda josla aiziet ar dolomītu. Kur vairāk ir virs zemes, kur zemāk zem, dziļāk zemē iekšā. Kā... Tajā salās var arī reāli ielīst iekšā? Ielīst var iekšā, tikai nu, nebūtu vēlams trokšņot un aiztikt akmeņus, jo var arī nobrukt. Tas nav droši. Nav droši tomēr. Nu, nevajadzētu tā iet iekšā. Vismaz, ja viens cilvēks atnāk, tad vienam tomēr nevajadzētu. Tas ir no pašdrošības. Ļoti interesanti. Katrā ziņā teikšu lielu paldies tev par stāstījumu un ar to īstenībā arī mūsu slēpņošanas ceļojums ir noslēdzies. Mēs esam pavadījuši burvīgu skaistu dienu līgatnē. Izskatās, ka mūsu mazajiem slēpņotājiem arī bija interesanti. Tev patika? Bija forši vai ne? Kāda ir tava iespaida par, to die, par šo dienu? Kā tev patika? Nu, diena bija brīnišķīga, bija izdevusies. Atradām slēpnīšus ar visu mazo cilvēku. Kā tev liekas, vai slēpņošana ir piemērota tiešām nodarbi visai ģimenei un to var, kā izrādās, darīt pat ar tik mazu bērnu kā tavs? Pilnīgi noteikti, es pat ieteiktu, jo visiem ir interesanti. Galvenokārt, lai var apskatīt Latviju. Vai tu pati arī uzzināji kaut ko jaunu par līgatni šodien? Jā, pilnīgi noteikti. Nu, manuprāt, līgatni ir tāda vieta, kur nemitīgi var uzzināt kaut ko jaunu. Īpaši, ja vēl paklausās interesantus gida stāstījumus. Jo tas, kad es šeit dzīvoju un uzaugu, tas nebūtu nenozīmē, ka es visu par līgatni jau zinu. Nu jā, un droši vien nevienmēr sanāk aiziet uz tām vietām, apskatīt tās vietas katru dienu, kas un kā tur ir mainījies, kā ir attīstījies. Jā, tā kā, tieši tā. Tad slēpņošana, tavs rezumē ir tas, ka slēpņošana tā ir iespēja būt kopā ar ģimeni un noteikti ir jāņem līdz bērni. Jā, noteikti. Viņiem arī būs interesanti. Jā. Paldies tev, ka tu piekridi būt kopā ar mums šajā slēpņošanas piedzīvojumā. Un paldies arī skatītājiem. Es ceru, ka arī jums bija interesanti apceļot kopā līgatni ar mums, bet tiekamies jau nākamreiz kādā citā slēpņošanas piedzīvojumā. Uz tikšanos!